jauna dzīves sižeta pavērsienu. Gluži kā savā jauniestudējumā pelēka vasara saulaina ziema, jaunajā Rīgas teātrī piedzīvo izrādes radošā komanda. Nu, par izrādes režisoru kļūst teātri jaunais aktieris Gerts Lapočka, un viņš kopā ar kursabiedru aktieru Matīsu Ozolu uzrakstīja lugu pelēka vasara saulaina ziema. Piedzīvojums vienā daļā ar kursabiedru iestudējums, kurā piedalās arī aktrise un kursa pedagoģi Guna Sariņa. Pelēka vasara saulaina ziema pirmizrādes vinais rītā 8. septembrī jaunajā Rīgas teātrī. Ilze Strangi pastāstīs vairāk. Izrāde kā kopums, kā mīles vēstule, jo viss ir ļoti romantiski, intīmi un tā mīlestības pilni. Īstenībā jā, varbūt tas ir pārsteidzoši, ka divi jauni puiši kaut ko tādu ir sarakstījuši. Mīlestības vieglums un lidojums sajūta ir viena no visbūtiskākajām lietām, kur izrādē pelēka vasara, saulaina ziema, vēlas izspēlēt jaunā Rīgas teātra jaunie aktieri. Arī lugas sižets režisoram un dramaturgam Gardam Lapoškam un aktierim arī lugas dramaturgam Matīsam Ozolam radās kopā. Tekstus, gluži kā izrādē raksta Klements, viņi lika kopā gabalu pa gabaliņam. Daudz jauni jautājumi, mums, kuriem vajag atrastāt vienas. Bet ko tu gribēji? Es gribu, ka ģenijās. Katrs jau tur kaut ko savu sajūtīs, kaut ko nezinu. Tur, kad man ir augsti, visiem citiem ir silti, jā, vai otrādi. Bet tas kaut kā ir par to it kā iespējamo, bet neiespējamo. Neiespējamo, bet iespējamo. Un par to kļūdu. Skaisti mīlestības pilna kopā pavadīt laika, jo tas laiks mums kopā uz šī zemes ir ļoti īss, un tas ir interesanti. Un kaut kā tā iedvesmošanās no Franču jaunā viļņa, kur viņi, manuprāt, dzīvo katru dienu kā pēdējo, vienkārši nu, viņi dzīvo tā, kā viņi grib. Vienmēr no sāda dzīves tieši tā, nevis rakstu kaut kādu sāda izdomātas stāstu. Kāda laika izdomātas stāstu ir mādams un ievēl. Kāds autors un ievēl? Viņš izdzīvo paradīs dārstu. Viņas iedvesmojas režisors Godārs, arī viņš filmas dialogus atcerējis no dienas dienā. Izrādē juteklību muzikā uzbur arī vienaudži no grupas Alejas. Mēs iedvesmojamies tai sajūtai un tai esībai un tam vieglumam, kas noved pie tādas skaudras dzīves apziņas. Un skaidrs, ka mums arī, es domāju, daudziem patīk ik pa brīdim justies kā filmā, un turklāt dzīve bieži vien ir kā filma. Izrādes stāsts ir par jauno rakstnieku Klementu, kurš gaida no dzīves sižeta pagriezienu un mēģina uzrakstīt savu pirmo romānu. Viņa draugi Žaks un Gregorijs turpina rakstīt slejas avīzē un fotografēt reklāmas. Viņa māte turpina dejot baletu, Bella turpina diriģēt zēnu kori. Vai dzīve pārvērtīsies un piedzīvojums būs? Ir citādāk, kad tu spēlē ar saviem kursabiedriem, režisors ir tavs kursabiedrs. Jūs jau tā viens otru ļoti mīļojat, un tāpēc es pat nezinu, vai drosmīgi. Šis ir vienkārši tāda speldēšanās un baudīšana manā gadījumā. Izrādes nosaukumā pelēka vasara, saulaina ziema, ierakstītie kontrasti atklāsies tikai finālā. Pirmizrāde 8. septembrī jaunajā Rīgas teātrī. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.